Un plašāk Igaunijas prezidenta vizītes iznākumu mani kolēģi analizēs raidījumā Pasaules panorāma šovakar pulksteni 7:30. Noturības satricinājuma laikmetā ir galvenais temats NATO simpozijā Rīgā. Tas pulcē vairāk nekā 250 alianses dalībvalstu un partneru civilās un militārās nozares pārstāvju. Krievijas sāktais karš Ukrainā licis vēl aktīvāk pievērst uzmanību, cik gatavi esam iespējamām krīzēm. Noturība it īpaši civilajā sektorā katrā NATO valstī ir mazliet atšķirīga, atzīst alianses eksperti, tāpēc Rīgā galvenais uzdevums būs dalīties pieredzē un praksē. Lielu noturības pieredzi var smelties no ukraiņiem, kuri arī piedalās simpozijā. Un kā atzīst konferences pārstāvji, tieši Latvija ir gan simboliska, gan precīza vieta, kur īstenot šo tikšanos. Būtība šiem dažādiem jēdzieniem tā, ka ir ne tikai militārā, bet arī iedzīvotāju, privātā sektora, jeb biznesa, sabiedrisko organizāciju, nevalstisko organizāciju, žurnālistu spēja gan sagatavoties krīzei, to pārvarēt un, protams, pēc tam atkopties. Ja? Tādējādi tā ir tā sabiedrības noturība. Un protams, Baltijas valstīm nav jāstāst par to, cik tā ir bijis ārkārtīgi svarīga. 50 gadu okupācija mums parādīja, ka mēs esam gan noturīgi, mēs spējam pārvarēt arī ilgstošas šādas te svešas varas uzspiestas gribas. NATO simpozijas Rīgā ilgs līdz rītdienai, taču publiska informācija par runāto netiek izpausta, lai maksimāli precīzi un dziļi dalītos pieredzē. Iepriekšējā gadā šāds simpozijas norisinājās Varšavā.